Re! Viss ēters ir te! Kad svētkos noliekam ziedus pie brīvības pieminekļa, uz brīdi veram skatus augšup. Uz brīvības tēlu, uz trim zvaigznēm vai kādu no granītā kaltajām skulptūru grupām. Taču vismaz 10 000 Latvijas iedzīvotāji to nevar ieraudzīt. Viņi ir neredzīgi. Tādēļ turpinās līdzekļu vākšana. Lai blakus brīvības piemineklim varētu novietot ar rokām aptaustāmu bronzas atlējumu un informāciju braila rakstā. Plašākā aizkīnas reportāžā. Mēs redzam šeit mazu bedrīti un es viņu pavilkšu ārā un šeit mazu bedrīti. Un tās ir lodes no kara laika. Ar dronu iegūtie pieminekļa attēli bija tik precīzi, ka 3D printeris pieminekļa modelī atstājas arī ložu caurumus. Brīvības simbola proporcijas ir 1:50, un galvenais mērķis – ļaut Kārļa Zāles radītās tēlu grupas sajust un sataustīt tiem, kuri neredz. Viņš būs no bronzas, kā tas ir arī citās Eiropas pilsētās un pasaulē vispār šie taktīlie objekti, tātad viņiem ir viņi stāv ārā. Viņiem jābūt no izturīga materiāla, ilgspējīga un arī draudzīga daudzmaz šai aptaustīšanai. Ar tādām plaukstām sajūtam to lielo masu un tad pēc tam ar kaut kādiem pirkstu galiņiem tad mēs varam apmēram saprast. Bet tas pirmais, es domāju, noteikti ir tas lielais satvēriens, lai saprastu, kā tas viss ir. Bronzas piemineklis būs tieši tādā pat lielumā kā šis modelis, un to novietos tā, lai to brīvu varētu aptaustīt arī cilvēki ratiņkrēslā. Un tā būtu tikai tāda taisnīga lieta, ka mēs savu brīvības simbolu visi varam redzēt, saprast, aptaustīt. Neredzīgie cilvēki nevar šo pieminekli redzēt un saprast. Viņi var pieiet, viņiem var pastāstīt, šeit ir tāda skulptūra grupa, šeit ir tāda, bet kāds piemineklis ir kopumā, tas nav iespējams. Pieminekļa miniatūrai versijai vēl nepieciešami 35 000 eiro. Iespējas ziedot ir fondināts līdzās kontā vai labdarības organizācijas Ziedot LV mājaslapā. Primāri mēs sakam neredzīgiem cilvēkiem, bet esam 100% pārliecināti, ka tur būs bērnu barriņģī, tur būs noteikti seniori, kas arī var, kam nav tik stipri redzevērs, lai visu saskatītu, un, jo nevar jau piekļūt tik tuvu. Un vairedzīgie visi, kas var pieliekties pilnīgi klāt un izpētīt katru to detaļu. Ja? Tāpēc es domāju, ka tas ir ļoti daudziem tūkstošiem, un nemaz nerunājot par turistiem. Idejas autori ļoti cer, ka projektu varēs pabeigt līdz 15. oktobrim, jeb Vispasaules baltās pieķa dienai, kas aktualizē neredzīgo cilvēku dzīvi. Un tas nozīmē, ka 18. novembrī jau ik viens varēs brīvības simbolam pieskarties un sajust. Aija Kīncēns Kupč, Latvijas televīzija.